Maijā ogas nododomas deputāti vienbalsīgi atbalstīja ogas ledus halas pārņemšanu pašvaldības bilancē. Gluži pretēja situācija norisinājās 9. jūnija Ikšķels novada pašvaldības finanses komitejas sēdē, kuras laikā daļa deputātu praktiski neskatīja iespējas un variantus, kā halli varētu pārņemt, bet aktualizēja jautājumu, vai Ikšķelē vispār ir nepieciešama ledus halle. Tas, ka Latvijā vajadzīgs hokejs, to neviens nenoliedz. Jautājums, vai tas ir vajadzīgs Ikšķelē, es nevienu argumentu šobrīd vēl neesmu izskatījis. Neesmu dzirdējis, jā, argumentu, kas tiek teikt mūsu bērniem nākotnē, jā, varbūt piekrīt. Kad pastāvā tādi jautājumi, vai vispār Ikšķelē vajag tādu halli, pats jautājums man šokē. Jūs varat iedomāties, jums blakums ir halli sporta kompleks. Un jūs apšaubētu, vai jums ir vajadzīt tādu halli? Nu, kur tālāk iet? Es pabeigšu. Protams, ja jūs bērns grib nodarboties ar hokeju, un jūs viņam sakat, nē, Jāni, ar hokeju tu nenodarbos, tāpēc, ka tev tālu jābrauc, ir uz halli. Nodarbosies ar šahu. Šahu arī sports veids labs, bet viņam jāsēž, ir māja. Ogres ledus hallē pastāvīgi darbojas apmēram 20 ikšķeliešu. Ikšķeles pašvaldība saņēmusi daļslidošanas kluba slidotprieks iesniegumu ar lūgumu rast iespēju pašvaldībai piedalīties halles pārņemšanā. Halles pakalpojums izmantoja arī divas amatieru hokeja komandas no Ikšķeles un Tīnožiem. Novadu pārstāvi norāda, ka būtiski ir radīt iedzīvotājiem iespēju apmeklēt halli. Tā savukārt radīs pieprasījumu un nodrošinās rentablu halles darbību. Ja mēs skatāmies tā arī uz tiem cipariem, cik mums tur no katra tā novada tie bērni, tad, kad ja mēs uztaisam šo te sporta skolu un sekmīgi viņa darbojās, tad mēs šo pakalpojumu uztaisam pieejami arī tiem bērniem, kas tas pirms tam nav atļaujušies, kas tad nav varējuši atļauties. Mums vajag sakārtot to vidi radīt apstākļus, dabīgi, ka tas ir ieguldījums nākotnē. Tas ir ieguldījums nākotnē, bet ja mēs tā domājam, mēs varētu sporta skolu ar meža tehnikumu vienoties par dzīvošanu, tā ir attīstība uz priekšu jau, domājot par tiem bērniem. Citu pašvaldību pieredze, piemēram Balmieras, Jelgavas vai Tukuma liecina, ka pašvaldībai pārņemot savā paspārnē halles un sakārtojot to menedžmentu, sporta kompleksi var sekt savas uzturēšanas izmaksas, kā arī radīt jaunas darba vietas. Aprēķināts, ka atdzīvinot ogres ledus halles darbību varētu tikt radīties pat 20 jaunas darba vietas un tādējādi sildīta novadu ekonomiskā situācija. Lapšu ledus hallē mums ir Zilokalna dabas parks. Lielākā daļa atrodas Ikšķeles teritorijā, pats sākums Zilokalna iela ir ogres teritorijā. Un tas, kas mums šobrīd parādās ar ziemas sportiem, tā ir šo trašu uzturēšana, tā ir šī bāzes nepieciešamība pēc tīri tehniskās lietām, gan inventāra nomā, gan šo trašu sagatavošanu nepieciešamais ir pareizi savas tās komandas ziemas rizītu un tā piesaista tiem visiem, kas ierodās uz Zilajiem kalniem. Sākot ar mūsu pašiem dzīvotājiem, beidzot ar rīdzniekiem, kas šobrīd arī to acīm medzam pie sniegotām ziemām piepilda šo Zilajas kalnus. Aprēķinātās uzturēšanas izmaksas gadā Ikšķelē būtu līdz 10 000 latu, Ogrē līdz pat 40 000. Kīrovs Lipans norāda, ka atbalstu pašvaldībām sniegt arī hokeja federācija, atmaksājot ledus izmaksas vairākām bērnu un jauniešu hokeja komandām. Jo vairāk būs jūs bērnu komandas, jo vairāk federācija maksās pa ledu. Federācija kompensē visiem klubiem par piedalīšanos Latvijas čempionāta bērnu jauniešu hokejam. Un apmaksā pa ledu, nu, pat iesniešiem tas mazāk jūs interesē, bet pa ledu mēs maksājam. Tas arī viens no tādiem kur momentiem, kur ienāk līdzekļus papildus. Sešiem deputātiem balsojot par, vienam pret un vienam atturoties, jautājums par Ikšķeles līdzdarbošanos halles pārņemšanā tika virzīts uz skatīšanu nākamās nedēļas domas sēdē. Jānorāda, ka lēmumu par halles pārņemšanu jūnija mēnesī plāno pieņemt arī Lielvārdas un Ķeguma pašvaldības. Zanda Treško, Ogres televīzija.